Ilmar, man prieks, ka mēs atkal varam būt šeit, lai runātu par dzīvi un teoloģiju. Un šodien es varu tevi apsveikt, varu priecāties par tevi un kopā ar tevi, jo tev ir iznākusi jauna grāmata. Es jau varu priecīgs. Jā. Tautas dvēseles sargi. Pravietis un viņa vēsts. Kā tu spēji katru gadu uzrakstīt jaunu grāmatu un pie tam viņas visbiežāk ir ļoti labas? Tad, kad pašā iesākumā, kad sāku rakstīt tās grāmatas, tad bija katru gadu. Bet tagad jau es sen nevaru to ritmu tādu noturēt. Tāpēc, kad iesākumā tur jau bija daudz tie materiāli tādi, kas jau ir sakrājušies, viņus vajadzēja tikai apkopot un publicēt. Bet nu jāraksta pašam. Tad, kad tu minēji, ka tu sāki strādāt pie šīs grāmatas, tobrīd tu teici, ka tā būs tikai tāda maza brošūriņa. Tā bija. Tā nav maza brošūriņa, cik es saprotu. Tā bija iecerēta apmēram tā, kā ir par Bībeli, tā brošūriņa par baptistiem Latvijā. Es tā domāju, tā uz 80 lapas pusēm, tā kaut kur. Bet tā jau vienmēr, ja man būtu laiks vēl viens gads, tā viņi būtu trīsreiz biezāk. Bet kaut kad punkts jāpieliek un jāsaka, nē, viss es esmu pateicis. Ar svētrunu jau tā pat ir, es nezinu kā tev, bet man ir tā, es uzrakstu svētrunu, tad nākamais darbs ir saīsināt viņu uz pusi vismaz. Mm-hmm. Šis neatiecās uz tēmu. Tā ir liekvārdība tur atkal, un lai no tā lielā materiāla dabūtu tā, ka tiešām es runāju nevis par kaut ko vispār, bet par tēmu koncentrēt un zinu, ko es gribu pateikt. Ar grāmatī tas pats. Pravietis un viņa vēsts. Par ko es saprotu, par ko ir grāmata, par praviešiem, bet es domāju, tādā baptistu draudzē un baznīcā mēs maz runājam par praviešiem. Kaut gan Bībelē ir daudz praviešu grāmatas. Mm-hmm. Apostols Pāvils saka, kaut jūs visi spētu pravietot. Kā tu nonāci tieši pie šīs tēmas? Pie šīs tēmas es nonācu pateicoties savai sievai, savai dzīvesbiedrei, kura ļoti daudz pašlaik pāraksta manus tādus senākus materiālus, lai viņi aiziet zudumā, uz papīru uzrakstīts tur, lai viņi būtu datorā. Un viņa daļu, nu kādu ceturto daļu no tās tur, par atsevišķām praviešu grāmatām pārrakstīja un tad mudināja mani kādas divus gadus, ka tas tomēr esot vērtīgs materiāls priekš citiem ar. Nu un tad tapa klāt vēl vispār par profetiju, vecā derībā, ar ko atšķirās vecās derības pravietis un praviešu laiks no jaunās derības. Kāda tad šodien ir, vai ir pravieši vai nav pravieši, kādu mēs esam? Mhm. Un man gribētu uzreiz liekt pie šodienas, bet jebkurai tēmai ir jāieliek pamati. Tāpēc es gribu ar tevi mazliet par tieši vecās derības praviešiem runāt un domāt, kā mums šodien vajadzētu lasīt šīs praviešu grāmatas. Tu gribi, lai es tev visu pasaku, lai tev tā grāmata nav jālasa. Tāpat viņu pārlasīšu. Bet nevis pārlasīt, bet vai kārtīgi izlasīt. Mēģināšu. Kā lasīt? Nu, redz, vecās derības laiks ir īpašs laiks. Dievs dažādos laikos ir dažādi runājis. Un tad tur tajā Izraeļa tautas vēsturē bija kāds laiks, kad Dievs runāja galvenokārt ar praviešiem. Un šie pravieši tātad divos virzienos gāja. Viens viņi pasludināja Dieva gribu. Tā ievada formula vienmēr bija tā, saka tas kungs. Un otrs virziens bija, kad pie praviešiem griezās, lai uzzinātu Dieva gribu konkrētā situācijā. Mm-hmm. Vai iet uzbrukumā, vai neiet. Un Dievs dev norādījums tur par kariem, mm-hmm. par ķēniņu iecelšanu un tā tālāk. Tas bija otrs, bet mēs vairāk no tās profētijas mūs interesē galvenokārt tas, kas būs rītā. Tā pareģu daļa,
ka mēs, bet faktiski jau viss praviešu vēsts ir nākotnes pareģojums. Ja jūs tā rīkosties, kā jūs darat, tad jūs sagaidat tas. Tātad pravietis runā par nākotni, kas būs, ja jūs turpināsiet darīt to. Nu jā, es gribēju teikt, ir tāda pārdabiska, kaut kāda īpaša redzējuma saņemšana pravietim, un tad ir šīs lielās bildes ieraudzīšana, kur ir kopsakarību saskatīšana, man liekas. Tā ir arī ļoti nozīmīga vairumā gadījumu praviešu, Nu, runā par to, ja jūs patiešām turpināsiet šādi rīkoties, tad šāds ir sots, šādas ir sekas, vai nu tur jums būs iebrukums, vai būs kaut kas cits, bet visbiežāk tas ir kā brīdinājums. Un tad ir šīs lielās kaut kādas atklāsmes, Ecehiels, Jesaja, kas runā jau ne tikai tādā īstermiņā, bet viņiem jau ir šie redzējumi par Mesiju, kas piepildās pēc... vairākiem simtiem gadu, un tad ir lielie redzējumi par beiglu laiku, un tad tagad mēs mēģinām tur skaidrot un ieraudzīt, kur mēs esam, un to jau mēs tēmu mazliet esam citreiz runājuši. Pravietis, tas faktiski bija ierocis Dieva rokās, un cits pravietis bija tāds pravietis ilgtermiņā, kas desmitiem gadu viņš pildīja savu praviešu pienākumu. Bet daži, piemēram, Amos, viņš tur strādā savu darbu, ir tur apkop savas vīģes un gana savus lopiņus, un tad Dievs viņu paņem, aizsūta pavisam uz citu valsti, uz Ziemeļvalsti, lai viņš pasaka tur svētkos, garīgajā galvaspilsētā, reliģijas centrā Ziemeļvalstī, pasaka savu skarbo vēsti. Un viņš pasaka, redzi, tie ir grēkojuši, viņiem tāpēc būs tā. Tie arī grēkojuši. Jā, un ebreji, Izraeļa tauta, māja tika galva, jā. Un tad viņš pasaka, bet jūs tādi paši esat nāksots. Un viņi izdzena no turienes ārā, viņš nāk apakaļ, un viņa pravieša uzdevums ir beidzies. Īstermiņa pravieca. Dievs viņam lika, viņš aizgāja, viņš izdarīja un cauri, un atkal viņš ir savā vecajā dzīvē. Lai praviešus saprastu, ir ārkārtīgi nepieciešams zināt konkrēto vidi, to laiku, to situāciju, kāda ir bijusi, un tikai tad var saprast, kāpēc un ko viņš saka? Nu, bet tu gribi teikt, ka... Es gribu teikt, ka bez Izraeļa tautas vēstures zināšanām praviešus nav iespējams saprast. Nu, bet tad vidējais kristietis, kuram nav tādas lielas Izraeļa vēstures zināšanas un vecās derības izpratnes, viņam nav nemaz jēgas lasīt Jeremiju, Jesaju, Danielu, Mazos praviešus. Tas būtu cits tēmats. Tas būtu tēmats pa Bībeles interpretāciju. Jo es saprotu, ka visa Bībele ir Dieva atklāsuma. Visa Bībele kopumā. Bet ne tikai visa Bībele kopumā ir Dieva atklāsuma, bet arī interpretācija ir Dieva atklāsuma. Un mēs pa daudz pieejam Bībeles interpretāciju ar savu racionālo prātu. Ļausim, lai Svētais Gars atklāja. Un viņš atklās to, kas man tajā brīdī, tajā konkrētā situācijā būs vajadzīgs. Tā dziļā teoloģija, tā ir laba. Tā ir vajadzīga. Bet viņas nozīme nedrīkst pārvērtēt. Es viņu jau domāju, teikt, ko darīt ar to, ko tu saki par praviešu izpratni un to atklāsmi, svētā gara atklāsmi. Vai mēs esam pārliecināti, ka mēs Bībelē visu pareizi saprotam ar tevi kā mācītāji? Es esmu vairāk nekā pārliecināts, ka es nezinu daudz ko. Un es arī ne. Es reizēm smejos un saku par to, ka
nu, reformācija un tas, ka Bībele tagad ir brīvi pieejama katram, tā reizē ir milzīga svētība un arī, nu, gribu teikt, svētība un lāsts. Nu, lāsts varbūt ir ļoti skarbs vārds, bet tas pavar milzīgi plašas durvis šajā interpretācijā. Mēs katrs tulkojam un mēģinām viņu saprast, kā mēs gribam. Un tāpēc arī ir mums tik daudz dažādas konfesijas un tik daudz dažādas interpretācijas. Redzi, tad, kad mēs domājam par tiem praviešiem, tad es saprotu, ka šodien katrs ticīgais ir pravietis. Viņam jābūt pravietim, jo mācītājiem pašam pirmajam, mācītājiem no kancels ir jāsludina, tā saka tas kungs. Tā es esmu sapratis, tā es esmu redz un tā. Tā saka tas kungs jāsludina kā pravietim, Dievu uzdevumā Dievu vēsts. Un es uzskatu, ka ja es turēšos pie Dieva un no sirds centīšos viņam kalpot un lūkšu viņu, lai svētais gars nāk palīgā, tad viņš man atklās tik daudz, cik man šodien šajā situācijā priekš manu uzdevumu, priekš manu darbu ir vajadzīgs. Varbūt tev viņš atklās savādāk kaut ko. Noteikti. Jā, es... Nevis lielo bildi savādāk. Bet tās detaļas. Es kā reiz par to domāju, nu, man nav uzreiz tāds labs piemērs prātā, bet nu, labi, muļķīga ilustrācija varētu būt par nu, tagad mēs skatīsimies kādas sporta spēles vai hokeju vai kaut ko tam līdzīgu, un viens saka, rekur man nu, saka, Dievs atklāja, ka mūsēji uzvarēs, tu saka, nē, mūsēji uzvarēs, nu, Tas ir muļķīgs piemērs, bet varbūt reizes, kur kāds saka, nu, bez mazliet tā saka tas kungs, un mums ir konfliktējoši viedokļi. Mēs esam nonākuši pie ļoti grūti jautājumi. Kā tad atpazīt Dievu atklāsmi no citām balsīm? Tas ir svarīgs jautājums. Mana sirdsapziņa runā, vai svētais gars man kaut ko saka priekšā, vai... Tieši tā. Vai es... Vai svētais gars, bet ir vēl trešais? Vai sātans kaut ko tev saka? Pie tās Bībeles interpretācijas. Redz, es domāju, ka mēs pa daudz meklējam to atklāsumu un meklējam to interpretāciju detaļām. Paskaidro mazliet. Mums vajadzētu mēģināt saprast vispirms lielo bildi. Tad, kad mēs liekam puzli, tam mazam gabaliņam man nav nekādas jēgas. Jāsaka, rāmi, tas ir skaidrs. Bet tad, kad tev iedod to lielo, Jā. To paraugu, to bildi, redz, tevis kopā jābūt tā, tad es varu pētīt un studēt arī to mazo gabaliņu, to mazo puzles gabaliņu. Redz, vispār jau tad, kad... Mēs kaut ko pētam. Nu, pieņemsim, tā ir Bībele. Tad ir divi ceļi, kā vispār izzināt pasauli un patiesību. Divi ceļi ir. Viena metode ir indukcijas metode. Tā ir pārēja no atsevišķām detaļām uz lielo, uz vispārējo. Tātad vispirms novēro atsevišķas parādības, Un pēc tam konstatē, aha, tā tad izdara secinājums un atrod to lielo bildi. Tā ir zinātniskā metode. Pamatā ir daudzi laboratorijas pētījumi, un tad uz to bāzes tiek izdarīta kaut kāda vispārēja secinājuma. Bet ir otra metode. Tā ir dedukcijas metode. Sherlock Holmes to pielieto. Un tā ir... Izdara secinājumu par šo te detaļu, izejot no vispārējā principa. Sarežģīt, ja? Tuliņ būs piemērs. Tas klasiskais piemērs ir, katrs cilvēks ir mirstīgs. Tas ir no grieķu filozofijas. Sokrāts ir cilvēks. Tā tad Sokrāts ir mirstīgs. Un šādā tie ķēdītē, tātad kopējais princips ir, kad visi cilvēki mirstīgi. Mm-hmm.
Tātad domāju, tātad esmu advokāts. Tātad arī šī detaļa ir tāda. Sokrāts ir cilvēks, tātad viņš ir mirstīgs. Un Bībelē, manuprāt, mums vajadzētu pieiet ar šo otru metodi. Nevis mēģināt izpētīt, kas ir tas, kas ir tas, kas ir tas, un tad, nu, krāmēsim tos klucīšus kopā, ko mēs esam, un izveidosim to bildi. Vajadzētu sākt no otra gala. No vispārējā uz atsevišķo. Kā tas atsevišķais iekļaujās visajā lielajā bildē? Nepavelti Bībelē rakstīts burts no kauja. Tātad tas atsevišķais, tā detaļa, tā tev var nokaut. Tas mazais puzles gabaliņš var izdarīt tikai sliktu, ja tu viņu neieliks pareizā vietā. Gars dara dzīvu. Tad mums jānonāk pie Bībeles gara. Pie svētā gara. Lai svētais gars palīdz mums to. Izprast to lielo bildi, un tad mēs varēsim tos atsevišķos. Ar to interpretāciju jābūt ļoti uzmanīgiem. Nedrīkst kaut ko mēģināt pierādīt, manipulējot ar pantiem. Es vēlreiz saku, es saprotu visu Bībeli kopumā kā atklāsim. Un Dievs tad pavēr mums pa mazai daļiņai. Lielos vilcienos viņš parāda savu plānu. Bet man gribas visu uzreiz zināt, tas mazās detaļas es gribu zināt. Nedarīsim to. Dievs atklās tik, cik viņš gribēs, kam viņš gribēs un kad viņš gribēs. Ar tām atklāsmēm nav viegli. Nu jā. Tās atklāsmes ir, cik nav dzirdēts. Man ir Dieva atklāsme, un tad es pat esmu sastapies ar tādiem cilvēkiem, kas nepārtraukti apgalvo, ka viņi saņēmuši Dieva atklāsmes. Un ir ar sociālos tīklos, tur ir tie ieraksti dažādi, kur es lasu, katru otro dienu ir cilvēki, kas tad ir vīzijas redzējuši, atklāsums, un tad viņi skaidro, un tas viss ir tik interesanti pēdiņās. Un tad nu ir tas. Būs tādas pravietošanas pēdējos laikos, Jēzus sarsaka, ka jums teiks, tur ir Kristus, un tur ir Kristus. Kristus? Viņš saka, tad neticiet. Citiem vārdiem neesat lētticīgi. Pārbaudiet, izvērtējiet. Tas pats, kas ar internetu krāpniekiem. Visi, kā zinām, esam brīdināti, uz mums jau tas neatiecās. Bet katru gadu izkrāp miljoniem eiro. Jā, bet es domāju arī, piemēram, par to pašu... Nu... dziļu personisko piedzīvojumu ar Dievu, dzīve ar svēto garu kopā. Mēs sagaidām, ka nu, mēs gribam redzēt, ka viņš runā uz mums, ka mēs spējam saklausīt, ko viņš saka, kur viņš vada mūsu dzīvi, ka viņš mums parāda kaut kādu vīziju vai redzējumu vai savai dzīvei vai nu, reizēm kaut ko lielāku, reizēm loģiskāku un reizēm grūtāk saprotam. Bet, nu, tajā pašā laikā, tajā brīdī, ka es domāju, vai tas nav kā tāds muskulis, kuru mēs varam nu, trenēt, ka es mācos saklausīt Dieva balsi, un tad es arī viņu varu, nu, šī pravietošana var izpausties. Balsi var saklausīt kad? Pirmkārt, kad es esmu tālu prom, tad man ir grūti saklausīt. Tātad man jāiet tuvāk. Un otrs ir, ja man apkārt troksnes. Ja es varētu atslēgt tos trokšņus viss nost, to fona troksne. Tātad man vajag iet Dievam tuvāk un iet klusumā. Divi lielie pamatprincipi. Personīgais laiks, klusais laiks. Jā. Laiks Dieva vārdā, laiks lūkšanā, laiks tādējā lūkšanas tā elementā, kur tu saki, tagad Dievs, es esmu runājis, ka esmu pateicis, kas ir manas sāpes, un tagad runā tu. Atklāsmē ir kaut kas tāds, ja mēs vispār par atklāsim domājam, kas pārsniedz mūsu zināšanu un mūsu
mūsu pieredzes un visa redzamā robežas. Kaut kas vienkārši pēkšņi notiek savādāk nekā iepriekš. Mm-hmm. Arhimēds. Heurika iesaucās. Pēkšņi viņam te, un viņš atklāja hidrostatikas pamatlikumu. Nezinu, no kurienes tas nāca, kā tāds zibens. Es esmu piedzīvojis, ka sarežģītas matemātikas uzdevums vai fizikas uzdevums, kuras es ilgas un mocījies un neesmu varējis atrisināt, pēkšņi naktī sapnī man nāk atrisinājums. Mm-hmm. Un man atliek tikai no rīta piecelties un pierakstīt, ja es tās aizmiršu. Kaut ko ļoti līdzīgi arī Ivars Kalniņš teica, pie, kad mēs ar viņu runājām. Reizēm es esmu iegūst idejas priekš savām grāmatām tā. Reizēm nodaļu sakārtojumu vai virsrakstu. Tu piegāji tādai tēmai nu, naktī, sapnis, pravietiski sapņi. Mēs varam lasīt, ka tuvajos austrumos, kur cilvēkiem sapņi nozīmē ļoti daudz, Dievs atklājās caur sapņiem. Es teicu, klausījos nu, raidījumu par pagrīdes draudzi Ziemeļkorejā. Viņi nedzird šādus stāstus. Kāpēc tā, kā mums būtu interpretēt sapņus? Mēs sakam, nu sapnis ir, tas ir, tu esi, vai nu, es maz redzu sapņus, tu redzi daudz sapņus, tu esi, nezinu, varbūt pa daudz kaut ko ne tu apēdis, vai vienkārši pa daudz... Atkal ir tas pie atklāsuma, Dieva atklāsuma, tas ir cilvēku un Dieva attiecība pamatā. Pats svarīgākais. Bet... Kā jau mēs te runājam, pateikt, kas tad runā, vai es runāju pats, iedomājos, vai Dievs runā. Un tad ir divas lietas. Svarīgs tā tad ir atklāsums ierosinātājs, jau autors, un svarīgi ir vēsts. Atklāsums ierosinātājs Dievs, un viņš atklājās ļoti dažādi. Nu, pirmie cilvēki, Ādams un Ieva, viņi neprat ne lasīt, ne rēķināt, viņiem nebija ne Googles, viņi nezināja Pitagora teorēm, bībelsku paskatīties nebija, bauslības arī nebija, viņiem bija tikai uzdevums kopt un sargāt ēdenes dārzu, un visa bauslība, visa bija koncentrēta vienā likumā, no tā, ko augļiem nedrīkst ēst. Viss, nav citu likumu. Un Dievs ar viņiem, kā lai ar tādiem runā, viņš runā acis pret aci. Nāk cits laiks. Jā, Dievs runā acis pret acis, tad mums varbūt problēmas, vai ne? Bet vai tas ir Dievs, kas runā? Manuprāt, tas viss koncentrējās tomēr uz to, kā atšķirt Dieva atklāsumu. Un tas ir viss praktiskākais un viss būtiskākais jautājums. Pravietos... Visi, daudzi. Būs viltus pravieši un būs īstie pravieši. Apustuļu darbos tur ir 20. Nodaļā tā teikts. No jūsu pašu vidus celsies vīri atžgādnības runādam. No jūsu pašu vidus? Pirmā, otrā Pētera vēstule otrā nodaļa. Un ir bijuši tautā viltus pravieši. Kā arī jūsu starpā būs viltus mācītāji, tepat draudzē, kristiešu vidū, un no tā mēs neizvairīsimies. Jā, bet... Tie ir pēdējie laiki, un tā būs. Bet es nezinu, vai viltus mācība, kurā Kristus nav centrā, vai kaut kas cits ir, un pravietošana, vai viņus vajag mest vienā katlā? Es viņu savā galvā tā kā nodalu, kā divas atsevišķas tēmas. Es nezinu, vai vajadzētu tā tik nodalīt. Ja viens nostājās un runā Dieva vārdā, viņš taču saka, ka viņš pašlaik runā Dieva vārdā. Mm-hmm. Ja viņš uzstājās un runā Dieva vārdā, tad viņš uz sevi predistinē kā Dieva pravieti. Nu, bet ir... Nevis vienkārši runātāji. Nu, bet ir, piemēram, garīdznieki, kuri stāv, sludina no Bībeles, bet mēs klausāmies un sakam, tas ir garām. Nu, mēs citādāk
saprotam to, kas Bībelē rakstīts. Un mēs... Un ir vietas, kur mēs teiksim, nu jā, nu tur var interpretēt tā, var interpretēt šādi, nu labi, mums nav pa ceļam, mēs esam dažādās baznīcās. Mēs varam nosaukt viņu pa viltus pravieti, pa maldu mācītāju. Tas ir jautājums, kur ir tā robeža. Nu, mēs esam baptisti, mēs kristiem bērni, nekristiem bērnus, cits teiks, o, nē, mēs kristiem bērnus, nu, mēs teiksim, nu, tā ir. Nu, es saku, tas mūs, tas nebūs tas galvenais. Tā ir tā detaļa. Jā. Tas ir tas mazais puzlis gabaliņš. Bet tāpēc mēs nesauksim nevienu tas, par vilts pravieti. Jā. Tā ir pašā laikā, jā. Tu pats esi izstrādājis dokumentu par kristību, un tur ir sadaļa, mēs noraidām. Tāpēc, kad mēs esam pieņēmuši šo Un mēs bērns nekristam, jeb respektīvi teiksim tā, mēs nepiešķiram bērnu kristībai tādu nozīmi, ka tā ir glābjoša. Tā nav glābjoša. Un mēs uzskatām tā. Vai principā... Ne, zināk, tu tagad vai principā tam ir izšķiroša nozīme manai glābšanai vai ne? Es tagad mēs pieķeramies kaut kādai, kā tu teici, detaļai, bet es vairāk par to principu, ka arī mums, mūsu teoloģijā, mūsu izpratnē ir kaut kāds lietas, kuras sakam, mēs praktizējam, tas ir tas, kā mēs saprotam, tad ir sadaļa, ko mēs pieļaujam, sakam, mēs tā nedaram, bet ja kāds tā dara, viss kārtība, tad mēs sakam, šī ir sadaļa, kur mēs noraidām. Mēs uzskatām, jā, tas ka ir tas ir galīgi atšķirīgi. Tas ir tāpēc, lai kristieši šeit, šajā zemes virsū, varētu izveidot savu grupu, mēs saprotam tā tās lietas. Es nenoraidu tos, jo šīs lietas, ko mēs, pa ko mēs te cīnāmies un runājam, tās nav no tām lietām, kuras iespaido man glābšanu. Glābšanu iespaido, kas Jēzus Kristus ir Dievdēls. Viņš ir nācis, lai man izglābtu. Viņš ir miris un augšām cēlies. Es viņu pieņemu vai nepieņemu. Mm-hmm. Vispārējais tad ir tā periferā zona, kur mēs varam strīdēties principā, un darboties. Principā tas ir tāpēc, lai mēs varētu, mēs saprotam tā tās lietas. Bet es saprotu, ka tas nav izšķiroši. Un mums vajadzētu vienai grupai ar otru kontaktēties uz tās kopējās bāzes, uz tās lielās bildes bāzes, nevis uz strīdēties par detaļām. Nu jā, un tāpēc es arī domāju par to pravieti, viltus pravieti. Nu, vecā derībā viltus pravietojums bija ļoti liels noziegums. Tavs pravietojums nepiepildās, tu esi pelnījis nāves sodu. Pēc būtības. Jo tu esi runājis Dieva vārdā. Mūsdienās tagad nu, Amerikā nu, tāds paliela ņemšanās ir ap nu, kādu ietekmīgu mācītāju un viņam saka, nu, bet nožēlo, tu esi pārāk bieži pravietojis atžgārni. Saka, man Dievs atklāja, būs tā un ir pilnīgi pretēji. Un viņš saka, nu, es tas tikai cilvēks, es kļūdījos. Nu jā, tu esi pravietojis. Jā, bet redz, nu, tad bet mēs... Bet Dievs tā tad nav pravietojis. Nu, bet viņš turpina sev pozicionēt kā pravieti. Kā... Viņš turpina pozicionēt. Tev ir tā bēda. Un man šķiet, es jau teicu, ka svarīgākā lieta šeit ir, kā tad atpazīt. Nu, lūdzu. Tu gribi, lai es tev pasakā. Bet, protams, es zinu, ka es lasīšu arī grāmatu, bet izstāst. Velns tātad arī kaut ko saka. Nemitīgi runā. Jēzus varēja tad, kad viņš tika kārdināts, iedomāties, pagaidi. Bet varbūt Dievs man to saka tagad. Lai es metos no tā jumta lejā un viss. Viņš uzreiz atšķīra, vai ne? Velna balsi no Dieva balsi. Man liek, tas ir pats vitāli nepieciešams izšķirt, jo Dieva balsi ir patiesība un otra balsi māņa. Un nepavēlti jau Pāvils saka, pārbaudiet garus. Un nākamais jautājums, kā to izdarīt? Nu, un te es varu pateikt, nav zāles, nav algoritma, nav tādas saites, ko Matīs tad svētdien pateiks,
ej uz saiti, tā, ej uz Matejas slīpsvītra un tad tur būs kaut kas. Atpazīts garus. Un tomēr es varētu dažas tos punktus pieminēt. Nu, pirmais. Salīdzini visus pravietojumus ar Bībeli. Un šis īsais, pavisam tāds teorētiskais it kā teikums, man norāda, man ir ļoti, ļoti uzmanīgi ar Bībeli jārīkojas. Šodien mēs ar Bībeli rīkojamies absolūti nepareizi. Mēs viņu griežam, mēs viņu šķaidam, graizam, mēs interpretējam ar savu prātu. Un līdz ar to, kas tam, pie kā mēs nonākam? Dzelžaina kritērija, nemainīga kritērija mums vairāk nav. Mums, ja tā var izteikties, ir daudzas Bībeles. Viens ir interpretējis tā, otrs tā, trešais tā. Uzmanīgāk sargāsimies tā apieties ar Bībeli. Bībeli ir jātur. Tas man ir kritērijs. Neatkarīgi no visa kā. No daudziem tulkojumiem, no vispārējā. Bībele ir tā vieta, tas nemainīgais kritērijs, pēc kā orientēties. Un atkal nevis burts, bet viss Bībele kā Dieva atklāsuma. Tas būtu viens punkts. Otrs... Es tev gribu mazliet pirms tu ķeries otram punktam uzreiz. Tikai teikt, jā, es piekrītu noteikti. Bībele ir tas pamats, uz kā mēs būvējam un mēģinām saprast, kam mēs ticam un kā mēs ticam, kas ir pareizs, kas nepareizs. Bet pēc tā, ko tu nu pat sacīji, man izklausās, ka nu, līdzīgi kā tu minēji sākumā. Ka es pravietoju... vecmodīgs. Nē, par to nav runa. tā ir cita tēma, tā mēs neskarsimies klāt. Bet līdzīgi kā tu teici par vecās derības pravietojumu saprašanu, man ir jāzina konteksts, man ir jāsaprot, kas kam ko ir rakstījis, kas notika politikā, kas notika tautā, lai es saprastu, ko Bībele saka. Un pēc tam tu teici, ka nu, nevajag jau tā, man jau ir svētais gars, viņš man ļauj interpretēt un man saka, ko man tajā brīdī nozīmē. Es tā ļoti vienkāršoju to, ko tu saci. Es vienkārši atbildēšu. Bībele ir dieviškas lietas un cilvēciskas lietas. Cilvēciskas lietas mēs varam pētīt ar cilvēciskām metodēm. Kurā gadā tur tie ebreji tā darīja un kurā tā, vēsturi, geogrāfija un daudz kas cits, kultūras dzīve. Un tās mēs varam pētīt un mums ir jāpētī ar cilvēciskām metodēm. Bet to otru daļu, to dievišķo daļu, sargāsimies pētīt šo dievišķo daļu ar cilvēciskām metodēm. Man gribas iestarpināties ar jautājumu, kurš būs tas, kurš pateiks, nu, šeit ir tikai cilvēciskais, un šis ir tas, kur man vajag dievišķi skaidrot, un kā to vēl izdarīt? Tā mēs nekad nevarēsim sadalīt. Mēs praviešu laiku arī nevaram sadalīt. Šeit beidzās viens etaps, šeit sākās otrs. Tāpat ar Bībeli mēs nevarēsim sadalīt. Šeit pasvītrota sarkana, tā ir dieviškā daļa, ar zilu te būs cilvēciskā daļa. Tā cilvēciskā daļa jau ir ielikt iekšā, iekštās dievišķi, lai mēs varētu saprast to dievišķo daļu. Vienīgi tas, ko es šeit gribēju pateikt, ir tas, ka jebkura atklāsme. Ja viens saka, man ir atklāsme, es redzēju vīziju, tad salīdzināsim to ar Bībeli. Un atkal tas process nav tā, ka es piegāju, tā kā Google uzmetu, atbūju, aha, nav. Tas salīdzinājums ar Bībeli tev būs ilgāks. Un reizēm būs tā, ka tu nevarēsi pieiet un, redz, te viens pants ir uzrakstīts. Uz viena panta, ja uz diviem pantiem, uz trīm ar izrautiem pantiem var pierādīt jebko no Bībeles.
Tas, ka es saku salīdzināt ar Bībeli, te ir viens kritērijs. Man jāsalīdzina, kā tas nu, saskan ar Bībeles garu. Nevis ar Bībeles burtu, bet ar Bībeles garu, kas tur ir uzrakstīts. Ar svēto garu. Kā tas saskan? Jā, bet piemēram, mēs lasām Jozua grāmatu, vai ne? Nevis Jozua, bet nu jā, kur pie Mozus atnāk šie izlūki, un Jozua un Kalebs saka, iesim un iegūsim šo zemi. Un tad mēs varam izpētīt vēsturiski, jā, un tad kāds šodien teiks, man Dievs atklāja, re, kur ir apsolījums, iesim un iegūsim Rīgu viņa godam, un sekojiet man, un tas notiks. Nu, un salīdzina Bībeli, vai, nu. Vai tas būs vai nebūs? Nu, tad sanāca, nesanāca pēc būtības. Tas ir jau, tad jau mēs sakām, nonākam jaunā derībā, kur šie, nu, kas tur tie rakstu mācītāji sanāk kopā, viņš saka, nu, skatīsimies. Ja tas ir no Dieva, tad viss super, ja nav no Dieva, tas pats iznīgs. Tad viss, kas notiek, tad tas ir no Dieva. Un kas kaut vai iesim ar tādu pieeju. Ar Gamalielu pieeju. Kaut vai. Skatīsimies. Netrakosim uzreiz, ja neesam pārliecināti. Nepieņemsim to lēmumu. Bet kurš būs tas, kurš teiks, nē, bet tas ir viltus pravietojums? Kurš konfrontēs viltus pravietu? Mēs varam palikt tad sēdošajā pozīcijā teikt, nu redz, nu tad skatīsimies. Nu, es domāju, ka ar šo pirmo punktu vien, salīdzinot ar Bībeli, mums ir vēl citi kritērija, ko mēs varam. Mm-hmm. Un otrs punkts, pie kā tu man nelaid klāt, ir paskatīsimies uz to cilvēku. Pārbaudīsim to paša pravieša pēdiņās dzīvi. Kāds gars viņam ir? Vai tas ir augstprātības gars? Ka viņš sevi paceļ pāri visiem? Vai tas ir pazemības gars? Viņam ir jābūt Dieva cilvēkam. Viņam ir jāizstaro Dieva gars. Tātad es vērtēju viņa vēsti pēc Bībeles, skatos uz viņu pašu, kāds viņš ir. Vēl viena pazīme, nu jau trešā. Mm-hmm. Sargieties no visādiem jaunumiem. Kādiem? Ko tu domā? Svētais gars atgādina. Kristus teica, es jums sūtīšu aizstāvu patiesības garu, kas daudz ko darīs. Viņš teica, un viņš atgādinās jums. Viņš dos spēku, viņš palīdzēs jums visādā veidā, aizlūks par jums, bet viņš atgādinās, ko es esmu jau jums teicis. Jēzus viss ir pateicis, kas mums ir vajadzīgs. Nav tā, ka kaut ko viņš nepateica, nu tad 21. Gadsimtā jāpasaka vēl kaut kas klāt ir, caur svēto garu. Tātad, ja nāk kaut kas radikāli jauns. Par mācību ir doma. Pamatā. Par visu kaut ko. Jo tas man iet kopā ar to, ko Pāvils saka, pat ja eņģels vai es vai kāds cits mm-hmm. nāk, un sludiņums citu evaņģēliju, tad noraidiet viņu. Bet... Jebko. Par mm-hmm. jebko, es domāju, ka te atkal ir viens kritērijs, ka ja nāk kaut kas jauns kā zibens, bah, nu ir visiem tur kaut kas jādara tā vai kaut kas tā. Es uzmanīgi. Pārbaudiet. Mm-hmm. Un vārds pārbaudiet izsaka ilgstošu procesu. Mm-hmm. Bez tam vēl viens, tās Dieva atklāsums, ja mēs lasām Bībeli, nav nemaz tā, ka katru dienu bijis 7 vai 10, tā kā ieraksti tagad Facebookā. No viena un tā paša cilvēka viņš tur paspēja 5 reizes ierakstīt kaut ko šodien. Bija pat tā, kad... Un tajā laikā, periodā, nekāda Dieva atklāsuma nebija par Izraela tautu. Parādības ir maz, atklāsmes nevar būt vienam cilvēkam katru dienu nepārtraukti. Atkal atklāsuma. Nu, bet Pāvils saka, ka
nu, viņš nesaka par, viņš saka par sevi netiešā veidā, viņš tikai zina cilvēku, ja, par parādībām un atklāsmēm, kas tur paraudz debesīs un vispārējais. Un mēs lasām, kurā kal viņš saka, mums sapnī atnāca maķedonietis, teica. Nu, un cik tad Pāvilam tur bija tie sapņi pa Maķedoniju? Par Maķedoniju bija viens sapnis. Un kas bija iepriekš? Iepriekš bija, ka Pāvils staigāja dienām un nedēļām pa Mazāzijas pussalu, un mēs lasām svētais gars viņam aizliet sludināt. Mm-hmm. Blāts. Viņš ir izgājis evaņģelizācijas darbā. Pretruna ar pašu Pāvilu sludināt laikā un nelaikā. Jā, un viņš nav. Un svētais gars viņam aizliet. Es iedomāju to stāvokli, ka viņš tur nedēļām staigā. Kā viņš pats jutās? Un te viņš, kur atrodas naktī, klusumā, tad viņš redz, beidzot, pēc kāda ilgstoša perioda, kur viņš ir bijis, neļauj man svētais gars. Es to sajūtu, viņš man neļauti sludināt, neiet tas lietas. Un te viņš atklāja, ne, nevajag tā ar to... Domāt, ka nu Pāvilam katru dienu atklāsmes bija. Nebija. Nu redz, un tas pēdējais pie tā kā pazīt, atpazīt tas. Es teikšu, iepazīt vairāk to īsto atklāsmes devēju. Tas jau kaut kur te mēs jau to tam pieskaramies. Bet iepazīt to atklāsmes devēju, sākot no lielajām pamatpatiesībām. Nevis es uzreiz gribu sīkumus zināt. Vispirms lielā bilda un pēc tam detaļa izpratni. Ja mēs darīsim otrādi, mēs ātri nobrauksim no ceļa. Nu, tie, manuprāt, tie ir, cik te bija 5, 6, 7 principi. Kā varētu domāt, vai mēs varēsim pateikt? Man bija kādreiz vairāk cilvēku manā mūžā ir bijuši. Viens mācītājs. Viņš nav nemaz atpestīts cilvēks. Es teicu, kā tu to var pateikt, viņš nav atpestīts cilvēks? Viņš man atbild, pēc acīm var redzēt. Mm-hmm. Nu, neiet tā. Pēc acīm nevarēs pateikt visu. Tas būs periods, kad es Dievu priekšā nevis uzreiz pateikšu, kritizēšu, tu esi vainīgs vai tu neesi, tu esi maldu mācītājs. Mm-hmm. Bet es nezināšu, ko pateikt. Un es teikšu, kungs, palīdz man saprast. Un tad ir tas, ko Gamaliels teica. Es nezinu, varbūt... Nu, katrā ziņā uzreiz neteiksim, ka viņš maldu mācītājs. Ja tas nav no Dieva, tas pats sabruks. Es domāju, vai ķerties mūsdienām nu, tieši tam praktiskajam, ja, kur Pāvils saka, kaut jūs visi spētu pravietot. Mm-hmm. Un reizē viņš arī turpat citā nodaļā viņš saka, ne visi pravieto. Nu, ne visiem ir šāda dāvana. Tad no viens puses viņš saka, kaut jūs visi tā spētu, Tātad dzenieties pēc šīs dāvanas. No otras puses viņš saka, katra dāvana nav visiem. Vai mazliet pašķetināt vaļā šo domu, kā mums uz to skatīties. Vai arī vienkārši pasaka, ne, visiem ir jāpravieto, visi kristieši, viss, ko jūs sakat, ir jābūt tādam. Un tad, ja jā, tad kāds izskatās? Kas ir izmainījies tajā praviešu... Kas ir izmainījies profētismā jaunajā derībā pret veco derību? Neapšaubam šodien pravieši ir. Tā ir viennozīmīga atbilde. Uh-huh. Jānis Kristītājs iezīmē vecās derības profētijas beigas, un ar Jēzus sākās jauns laikmets. Svētā gara laikmets, Svētais gars jau bija, vecā derība arī, bet atšķirībā no... Atšķirība ir svētā gara piešķiršanā. Vecā derībā tas tika piešķirts tikai atsevišķiem cilvēkiem un konkrētam uzdevumam.
Tas nozīmē, ka svētais gars tik dots uz laiku un varēja tikt atņemts. Jaunā derībā visiem, kas pieņem Kristu, tiek dots svētais gars. Līdz ar to tā pravietiskā kalpošana ir būtiski izmainīsies. Un galvenā atšķirība līdzās tam, ko es jau teicu, ir pravietis tagad ir iekļauts draudzē. Viņš ir saistīts ar draudzi, respektīvi Kristus miesā. Un Kristus miesā katram Kristus miesas loceklim ir Bībele, ir svētais gars katram. Katrs pazīst Dievu, katrs var dzirdēt viņu balsi, viss ir aicināti pārbaudīt, kas labs un kas ļauns, un visi var pravietiski runāt. Tā ir tā atšķirība no vecās derības. Pravietis vairs nav ne amats, ne sabiedrības šķira, ne institūcija, kā tas bija, zinumā, mērā vecā derībā, jo ķēniņa galmā bija pravieši. Redzētāji pravieši. Jā. Nūre, un tad, nu, un šajā situācijā Pāvils saka, dzenieties, kārojiet pēc tā pravieši. Nu, varētu teikt, varbūt, ka Pāvils to saka tāpēc, lai apvaldīt to korintiešu tieksim pēc valodās runāšanas, bet es domāju, ka tas nav vienīgais iemesls. Pāvils acīm redzot izvērtē dāvanas pēc tā, cik tās ir noderīgas draudzē. Un pirmkristiešu draudzē tieši praviešu runas dāvanai bija ārkārtīgi liela nozīme. Bībeles nebija. Apustuļi nevienmēr bija klāt visur. Un tāpēc Pāvils uzsver nozīmīgumu un aicina pēc tās dzīties. Bet viņš uzreiz dod norādījumus, kā tai pravietiskai kalpošanai ir jānotiek. Citiem vārdiem sakot, lai nebūtu haosa un nekārtības draudzē. Šodien ir pravieši. Viennozīmīgs jā. Jo projām tieši pravieši un pravietiskā vēsts veido draudzes pamatu. Bet es ar pravietu un jau saprotu kaut ko citu. Un ar to, kas nostājās un sāka Dieva vēsti. Kurš nu ir tas Dieva vēstnesis, kurš nerunā no sava prāta, bet neievēl tādu pravietu ne draudzes, pilnsapulc nekā. Bet praviešu dāvani, manuprāt, ir šodien, pravieši darbojas mūsdienās, un ja es tā gribētu teikt par visu jauno derību kopumā, tad man būtu jāsaka, ka jaunajā derībā ar vārdu pravietis apzīmē vispirms jau vecās derības pravieši, tad tas Jānis Kristītājs, tad tas ir pats Jēzus, tad ir atsevišķi Dievu pilnvarotie, Lūkas evaņģēlijas sākumā, tur ir stāstīts par praviešu tituls ir Annai un vēl tur Cakariem, un visi kristieši. Tu teici, ka... Bet ja, bet es vēlreiz saku, es saprotu šoreiz to jaunās derības pravieti kā tādu, kuram varētu un vajadzētu būt tā, saka tas kungs. Tā ir vecās derības praviešu formula. Kas nāk un pasludina Dieva vēsti, tas faktiski pravietis. Tu netiešā veidā liki nomanīt vienā brīdī, vismaz man es to tā sadzirdēju, ka šī pravieša, nu, lai arī visi kristieši ir aicināti pravietot savā veidā, ka lielā mērā mācītājs nes šo lomu. Jā. Bet kā tad tu redzi šo iedalījumu, kur jaunā derība saka, kur viņš ir citus līdzis par apustuļiem, cits par praviešiem, cits par evaņģēlistiem, cits par ganiem, cits par mācītājiem, jeb skolotājiem. Mēs sakam, ka Jēzus apkopo visas šīs dāvanas, bet draudzēji mēs izdalām. Mēs pat reizēm sakam, kur tas ir apustulis, viņš ir misionārs, viņš dibina jaunu, viņš iesāk jaunu, viņš ir evaņģēlists, viņš vai nu... Nu, tad nu, Billis Grahams vai vienkārši ielu evaņģēlists, vai viņam vienkārši tās sirds ir pasludināts evaņģēlu. Pēc tā, kā es to saprotu,
Es domāju, ka Billijs Grehēms, viņam ir evaņģēlijas dāvana, bet viņš runā pravietiski. Viņš nerunā savā spēkā, viņš nerunā savu vēsti. Viņš varētu teikt, tā saka tas kungs, nāciet pie manis, atgriezties, un jūs tapsit glābti. Man kaut kā šķiet, ka mēs daudzas varam teikt, kas jaunajā derībā nav nosaukt par praviešiem, un mēs daudzas varētu teikt arī šodien draudzē, ko mēs necauksim, tas ir pravietis. Jo mēs kaut kā ar savu prātu attiecinām to jēdzienu pravietis uz to, kas pareģos, kas būs rīt. Es viņu vairāk attiecinu uz to, nevis, kas jā, rīt arī. Protams, Dievs runā pa nākotni, bet es attiecinu uz to, kas runā un uzstājas svētā garspēkā. Man ir bijuši, šķiet, vismaz trīs gadījumi dzīvē, kad divos no tiem cilvēki nu, tā kā izteica, ka tas ir pravietisks vārds. Vienā no situācijām tas netika adresēts tieši man un tas netika pozicionēts kā pravietisks vārds, bet es to uztvēru sev kā pravietisku vārdu. Un no tām divām situācijām, kur tas tika pozicionēts kā pravietojums, vienu es atmetu uzreiz, jo tas man izklausījās pēc, nu, tāda baigā cukurūdeņa, un otrs bija kaut kas tāds, kas nelika mieru manai sirdī un manam prātam, un man bija pēc tam daudz jautājumu tam cilvēkam. Un tie divi gadījumi ir, nu, varētu teikt, ir piepildījušies un radikāli izmainījuši man dzīvi, un tas cukurūdens, un tur arī viņš palicis. Bet es domāju par to, mēs esam šur tur dzirdējis, ka nu, pravietojums pēc būtības ir tāds iedrošinājums vai kaut kas nu, kristīgs, ko tu pasaki otram, ja, nu, tu mīliet viens otru, vai ne, vai tev vajag piedot tam cilvēkam, vai vēl kaut kas labs. Tā pašā laikā, kur Pāvils saka, visi pravietojiet, viņš saka, ja jūs visi pravietosiet, ienāks neticīgais, jūs uzrādīsiet viņam grēku, jūs viņu konfrontēsiet zināmā mērā, un viņš atgriezīsies un pieņems Jēzus. Tu saki, visiem kristiešiem vajadzētu pravietot un teikt, tā saka tas kungs, kāpēc tad mēs, nu labi, kaut kur mēs tā darām, kaut kur mēs tā nedarām? Kā praktiski tam kristietim, kurš klausās mūsu sarunu, kas viņam jāmaina viņa dzīvē? Man liekas, kad pravietim ir jābūt aizrautam ar to, ko viņš saka. Nevis viņam jāiet un jāpasaka gudra teorija, bet viņš ir aizrauts ar to. Svētais gars viņu satvēris un viņš pravietiski runā. Vecajā derībā arī par cilvēkiem ir nav man piemēra pašlaik prātā momentā neatceros, bet runā par to, ka viņi pravietiski runāja. Tas nozīmē, tas gars viņš bija aizrāvis. Kādā zinumā ekstāzē var būt. Nu, tur jau bija tie pravieši, kas gāja kalnos, un tad pilnīgi kā praviešu skolas nāca lejā. Un tas ir vēl kaut kas, aizrāvis, kur un var būt arī tādi brīži, un šodien es mūsdienās arī es to pieļauju, ka tā var būt. Tikai nevajag to uzreiz paņēmt par normu un uzstādīt, ka tā jābūt visiem. Jā. Bet tā pravietiskā vēsts svētais gars tevi satver, un tu ej un svētā gara spēkā tagad liecini, tas varētu būt tāds starpvārds. Starp pravietošanu, jo liecināt mēs runājam par to, ko mēs paši esam piedzīvojuši, un pravietot mēs sakam to, ko Dievs mums liek. Es vienīgi to pravietošanas jēdzienu gribu pavilkt plašāk un attiecināt ne tikai uz to, ka mēs tagad pareģojam, kas notiks rīt. Jā, ne tikai tādu pareģa lomu, bet bet tad visi ir aicināti uz šo lomu, bet ir kādi, kuriem ir īpaši vēl dāvana tam.
Jā. Kā tas izpaužas? Viņam vienkārši kaut kā nu, ne, labāk sanāk, vai viņam ir patiešām tas varbūt kaut kāds papildu bonus redzi, par nākotnes redzējumu? Vai... Redzi, par visām dāvanām, es domāju, un es esmu pārliecināts, ka dāvani ir daudz vairāk un daudz dažādāks, un viņš izpaužās arī tā, un var izpausties savādāk nekā Bībelē uzrakstīts. Un šodien, es domāju, Dievs var cilvēkiem dot tādas dāvanas, par kādām Pāvils nemaz neiedomājās. Bet atkal viņas visas ir pakļautas tai lielajai bildei. Draudzes vaidzībām. Un arī šeit, vai mēs gribam kaut kā piemērot, lai tā praviešu dāvana izpaužās tieši tā, kā viņa Bībelē uzrakstīts. Viņa var izpausties daudz savādā. Cilvēkam draudzē, nu, es domāju, ka vairāk kristieti vairāk vai mazāk ir nu, šis termins par pravieti, par pravietošanu un dzirdēts vairāk vai mazāk. Bet, kad es runāju ar jauniem kristiešiem vai ar nu, cilvēkiem, kuri nav iepazinuši, ja es nav sastapuši viņu un piedzīvošu jaunpiedzimšanu, viņi bieži vien liek gandrīz vienādības zīme ar pareģi zīlnieku. Viņi kādreiz vēl saka, jā, jā, tur tā tantiņa, viņa man izzīlēja nākotni, un viņa arī bībeli lietoja. Nu, tad pastāsti... Lietas klāt, pareģi zīlnieki, burvi, horoskopi, garu izsaukšanas, pareizi akmeņi, ko karināt kaklā, un tā tālāk, un tā joprojām. Uh-huh. Un šodien mums tiek piedāvāts visdažādākās nekristīgās garīgās prakses. Uzmanīsimies. Tik nevainīgas šīs lietas nav. Vispirms jau tāpēc, ka tās novērš mūsu no Dieva, tās sasaist mūsu sirdi, un mēs sākam savu ticību, savu cerību un savu paļaušanos likt uz šīm lietām, nevis uz Dievu. Bet vēl vairāk, Šo lietu praktizēšana var ievest mūsu ļauno spēku apgabalā, no kā izkļūt būs ļoti grūti. Un Bībele ļoti skaidrs saka, negriezieties pie pareģiem, netaujājiet dzīvnieks, es esmu tas kungs. Meklējiet nāni, prasiet man, nāciet pie manis. Vecā derībā vēl vairāk, tur bija teiks, ja būs jūsu vidū kāds pareģis vai dzīvnieks, Viņi jānomēta ar akmeņiem. Tas bija viens no pantiņiem, ko es iemācījos svētdienas skolas nometnē, kur bija jāiemācījis Bībeles pantiņas, burvi neatstāja dzīvu. Un tie ķēniņi, kas turējās pie Dieva, Sauls, Josija un vēl citi, viņi ar to nodarbojās. Viņi izskauda burvjus, tur elkas, visu negantību, zīlniekus projām. Esiet uzmanīgi ar šīm lietām. Uh-huh. Bet nu, viņi arī pretendē uz šo nu, nākotnes redzēšanu, redzētāju. Un tajā pašā laikā, piemēram, nu, kur mums ir Ēģiptē stāsts par Jāzepu, šie redzētāji neko nespēja. Un tad atnāk Jāzeps un Dievu spēkā dod atklāsmi. Daniela grāmatā ļoti līdzīgi. Cik Latvijā nav bijuši atklāsmes, ko cilvēki ir gaidījuši piepildamies un nekas nav iznācis. Uh-huh. Katrā ziņā mēs esam viensprāts, ka pravieši joprojām ir, ka Dievs joprojām lieto cilvēkus, lai apliecinātu, ko viņš grib pateikt savai draudzai, savai zemei un runā ar šo pravietisko vārdu. Es gribētu, ka mums izdodas viņu saklausīt, ka mēs tā kā tu teici, ka mēs, protams, izslēgt tos apkārtējos trokšņus, būtu Dieva klāni, būtu, lai dzirdētu viņu, un pēc tam, lai mums ir drosme svētā gara spēks, to arī pasludināt. Lai tas būtu ļoti svarīgi. Bet tavu grāmatu es noteikti lasīšu. Es gribu izpētīt sīkāk, ko tu esi, kā tu esi struktūrējis šīs domas, un tur ir gan par veco darību, gan par jauno darību un šodien, kā vienmēr, bet
Ilmār, kurš to grāmatu var nopirkt? Man nebūs tas jādara, jo man viņi ir. Tev viņi ir, jā. Es esmu priecīgs par to. Nu, grāmata, kā jau katra grāmata, Amnī būs un pie manis būs dabūjumi. Ļoti iespējams rozes grāmatnīca paņems kādas. Man patīk tas virsraksts tautas dvēseles sargi. Nosaukums arī ir interesants, jo tajā grāmatā nobeigumā ir viena svētruna, ko es esmu teicis Matei draudze Latvijas 100 gadu jubilejā. Tad, kad Latvijai palika 100 gadi, tad man bija tas gods tieši 18. novembrī teikt Matijā svētrunu. Un tad tai svētrunai virsraksts tēma bija tautas dvēseles sargi. Tas ir mūsu visu uzdevums būt šeit Latvijā ar šo misiju. Paldies tev, Ilmār, par sarunu. Tiem visiem, kas esat ar mums bijuši šo stundu un mazliet vairāk, es priecāšos, ja jūs piespiedīsiet īkšķīt un pateiksiet, ka jums patika šī saruna, ja jūs padalīsieties ar saviem draugiem un arī piesakosiet gan Matai YouTube, gan Spotify kanāliem, kur šo sarunu vislabāk var klausīties, redzēt un piedalīties. Un lai arī kā būtu tālāk, bet es ticu un ceru, ka mums būs vēl kāds labs saruns ar tevi, Ilmār. Paldies tev!